Brīvības pieminekļa pakājai jauniešu komandas no visas Eiropas divu dienu garumā noskaidroja labākās komandas, kuras kvalificēsies 3-3 basketbola Eiropas čempionāta fināla turnīram. Meiteņu konkurencē Latvijas komanda labi iesāka turnīru, taču pēc zaudējuma ceturtdaļfināla sapnis par fināla turnīru pavisam beidzās, kad cīņā par 5. Līdz 8. Vietu latvietes piekāpās turcētēm. Zēnu komandai veicās daudz labāk. Līdz izslēgšanas mačiem Latvijas junioreis kļuva bez aiziešanās, pēc tam arī uzvaras ceturtdaļfinālā un pusfinālā. Cīņā par uzvaru turnīrā latviešiem pretī stājās Slovenijas izlase. Spēles ievadā vairāk punktu pārsvaru izdevās iekrāt Sloveniem. Pašā spēles izskaņā Latvijas juniori panāca -1, bet nekam vairāk laika nepietika. Līdz ar to uzvaru kvalifikācijas turnīrā svinēja Slovenijas juniori, bet Latvijas U18 izlasēja otrā vieta. Grūti bija arī tik galā ar Sloveņu līderi, to Šišku, viņš ielika vairākas trīņas, kas mums reāli sagādāja grūtības, jo uzreiz divi punkti un grūtāk atspēlēties sajūta, ka mēs zaudējam. Jā, tas bišķiņ bija grūti. Pateicoties izcīnītajai otrajai vietai šajā turnīrā, Latvijas U18 iela basketbola izlase iekļūt 3-3 basketbola Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Tas septembrī norisināsies Ungārijā.